Re, viss ēters ir te! Šorīt mums studijā pievienojusies grupa Dabasu Durovis. Pareizi bija? Ļoti pareizi. Labrīt! Centos. Esat vairāk iemeslu dēļ mūsu studijā. Jums aprit 10 gadi. Un jums ir arī jauns albums. Vispirms iepazīstināt sevi ar sevi lūdzu. Jā, sāksim laikam ar Lauru. Viņa gan nav īsti grupas sastāva, bet viņa piedalījās dziesmas augstumā ierakstā, ko mēs šodien izpildīsim, tāpēc viņa ir šeit. Tad ir Aleksandrs Bundzinieks un mēs esmu Arnis, es dziedu. Prieks jūs visus redzēt 10 gadi un tagad arī piedalīsieties festivālā Bildes. Ir jauns albums, 4. Pēc kārtas. Kāda tad ir šī albuma tematika? Pārsvarā jums, es zinu, ir dalīti latgaliešu valodā, latviešu valodā. Kā šobrīd ir ierakstījies albums? Nē, man liekas, ka viss ir latviski. Tur latvieši ir tik maz, ka sīkāk sadalīt vispār pazudīs. Tikai viss ir latviski. Un šī albuma tematika ir iekodēta šajā tere Morzes ABCs kodā, kuru var atkodēt. Nu, tiem, kuriem patīk prāta spēles, to var izdarīt diezgan viegli. Un, tas ir mūsu basgitārista Valda viens no mīļākajiem teicieniem. Galvenais temats ir klusums un cik daudz tas spēj pateikt bez vārdiem. Un izšķiršanās brīdis, kad tu kaut ko izvēlies. Es saprotu, 5 dziesmas ir arī latviešu valodā, vai ne? Man ir pierakstīts. Un ir otras 5, kas ir arī latgaliešu, bet mēs nedalām. Jā. Un tas arī īstenībā to arī simboliski parāda to izšķiršanos, uz kuru pusi tu tā kā iesi. Bet mēs īsti neaizējam no ziena pusi, mēs paliekam tur pa vidiņu. Bet par festivālu Bildes. Festivāls ārkārtīgi pieredzes bagāts. Ko jums pašiem nozīmē šī uzstāšanās Bildēs uz bilžu skatuves? Nu, sāksim ar to, ka šodien būs tāds baigi dīvains koncerts, kur es saaicināju pa cik 10 gadi grupai. Dalībniekus, kas vairāk nespēlē tajā pamatsastāvā, kas mums ir nostabilizējies pēdējos 5-6 gadus, kas ir Aleksandrs, Romāns, Egīls, Valdis un es. Bet šodien būs tie dalībnieki, kas kādreiz ir spēlējuši. Viņi tagad ir viens ir ķīmijas doktors, viens ir Radio Marija DJs, un tad ar viņiem mēs uzspēlēsim. Būs tāds mazliet sarūsējis skanējums, bet būs baigi forši. Tā ka šodien obligāti nāciet paklausieties. Kur vēl jūs varēs redzēt tuvākajā laikā? Jā, tad 27. oktobrī būs koncerts Folklubāla, kur mēs arī prezentēsim albumu un uzspēlēsim tādu mazliet garāku koncertiņu. Galvenais būs tomēr mūsu mājās Daugavpilī, kluba Artlērijas pagrebi, un tas būs 3. Datumā, 3. novembrī. Bet pirms tam uzspēlēsim arī grupas Tumsa jubilējas koncertā Gorā Rēzeknē. Uztaisīsim kaveru vienai viņa dziesmai latgaliešu valodā. Var sakot, daudz iespēju jūs dzirdēt, bet man vēl gribas jautāt par to Morzes ABC. Tie, kuri negrib atkodēt, tie, kuri grib atkodēt, nogriež skaņu šobrīd, bet kas tur ir teicis? Jā, šeit ir rakstīts, klusums arī ir mūzika. Klusums arī ir mūzika. Tas ir jūsu basģitārista mīļākais teiciens, kas saka. Nu, skaidrs, 10 gadi tas ir tāds nozīmīgs atskaites punkts jebkurai grupai. Jūs esat viena no pirmajām rock grupām latgaliešu valodā. Tas, es domāju, ka jums ir arī uz ko atskatīties šajā laikā, vai ne? Kas paveikts? Ziniet, ir 10 gadi tiešām ir daudz. Un paveikts ir arī diezgan daudz, un viss kaut kas ir izdarīts, bet pats galvenais priekšā vēl. Tas ir tās labs atskaites punkts, un labi, ka mēs esam tik daudz izdzīvojuši līdz šim brīdim. Un tagad ir jāturpina kaut kā tas ceļš tālāk. Es nezinu, kas tāds būs tālāk. Tas ir tāds foršs solis, kad tu spēr kaut kur nezināmā, tad vienmēr tāds mazliet dīvaina sajūta. Jo tā kā turpinājās līdz šim, man liekas īsti vairāk mēs nevarēsim darīt. Tā vajadzēs kaut ko mazliet pamainīt, bet es pats galvenais nezinu, ko vēl. Kaut tas kas noteikti atnāks, jo galvenais ir darīt, un tad jau arī tas padoms atnāk. Bet šobrīd mēs varētu jūs lūgt turpināt ar mūziku. Protams, ar to arī tas galvenais. Kritieni kaut kas vēl lūst, kaut kur vēl vārstās loks un aizskrīt spēj, bet trokšņi klūpot bez dibenī grūst.
sirds pēkšņi līdzi klust, tik bail tai tu ak sirds tev pašai sevi jāsasto. Sirds pēkšņi līdzi klust, tik bail tai tu ak sirds tev pašai sevi jāsasto. Mani klusums izklāja klaidelpu, kā viegla migla mākons saulē kūst, bet augšā zilā debes aiztur elpu, kad trokšņi klūpot bezdibenī grūst. Sirds pēkšņi līdzi klust, tik bail tai tu ak sirds tev pašai sevi jāsasto. Tik bail tai tu ak sirds tev pašai sevi jāsasto. Tik bail tai tu ak sirds tev pašai sevi jāsasto. Sirds pēkšņi līdzi klust, tik bail tai tu ak sirds tev